Un jārēķinās ar to, ka meža zemes cena ir ļoti atkarīga vienkārši no tā, cik ilgā laika periodā, cik daudz un kādu materiālu ir iespējams izaudzēt. Tātad, ja mums ir kaut kāds slapjš nogabals, tad mums ir jārēķinās, ka uz tā, piemēram, 70 gados pērsis, 70 gados mēs varam izaudzēt 200 kubikmetrus, piemēram, bērze, kur sanāk kaut kādu 20-30% finieri. Un tai pašā laikā, tādā pašā izmērā nogabalā, bet sausā, kur mēs varam tieši tādā pašā laikā izaudzēt 300 kubikmetrus, un tur jau sasniegt 40-50% finieru īpatsvaru. Tas arī ir tas galvenais, pēc kā lielie pircēji mežu skatās, kā novērtēt zemi, jo realitāte ir vienkārši tas gala rezultāts konkrētā laika periodā, ko var iegūt attiecībā uz šodien. Līdz ar to, ja vairāk mēs varam kokmateriālu izaudzēt, jo dārgāka ir tieši šī zeme.